Sveiciens visiem šodien! Ļoti skaisti! Sveiciens svētkos, prieks, ka jūs esat pie mums. Labrīt! Kurzemītē, Dievzemītē! Ir skaidrs, ka jūs visi bijāt iesaistīti vienā ļoti nozīmīgā darbā. Tas bija lielais gatavošanās ceļš uz Dziesvētkiem. Līdz ar to šo brīdi es uzskatu par pateicības mirkli. Mīļie, jūs esat tie, kas rūpējas par dziesmu svētku saknēm. Esam vieni no dziesmu un deju svētku stūrakmeņiem. Jā, paldies jums liels!
Prieks jūs redzēt svētkos! Paldies, ka jūs mūs šeit sagaidat! Mūsu jūras dēls Oskars. Sveiciens, paldies, ka jūs mūs uzņemat šeit pie jums. Vai, cik skaisti jums te saule spīd, visi laimīgām, smaidīgām sejām. Sveitiņa, lai viņa! Sviešu sveini ciļi, tava uša, lai viņa! Saule vai kas palināja, viņš matas plīvināja! Kāds man prieks šeit šodien būt pie jums? Kā jūs jūtaties? Labi! Labi! Patīkam silts, jā! Kā jums veicās šajā laikā, kamēr bija attālinātais process un tā? Bija interesanti, jā. Bet šādi tomēr labāk, vai ne, ka var kopā visi būt. Un man saistās ar roju no vislabākās atmiņas. Roja vienmēr ir izcēlusies ar labu dziedāšanu. Svētki ir tur, kur esam mēs! Paldies jums, liels paldies! Skaisti, man liekas, tik ļoti patiesi vārdi, tiešām, ka katrā mītas dziesmu vērts.